Daugavpils reģionālajā slimnīcā veselības ministre tikās ar slimnīcas vadību un darbiniekiem, kā arī iepazinās ar jaunākajām medicīnas tehnoloģijām, kas pēdējo gadu laikā viestas dažādās slimnīcas nodaļās un operāciju zālēs. Reģionālās vizītes laikā skatīti arī būtiskākie medicīnas nozares problēmu jautājumi. Šobrīd veselības aprūpe ir nepietiekami finansēta, un mums ir nepieciešama vismaz 12%, lai mēs nodrošinātu kvalitīvu veselības aprūpi. Otra lieta ir tas, kas jau pagājušā gada valdības sēdē tika apstiprināta strateģisko slimnīcu izvietojums, un tātad ir šīs reģionālās slimnīcas, kurām līdz sekoja arī, tātad arī Eiropas finansējums infrastruktūrai un tehnoloģiju iegādēji. Mēs runājam par tām perspektīvām, kas varētu būt slimnīcai, sevišķi arī tajā skatījumā, teiksim, infrastruktūras attīstības virzienā. Ir liels akcents uz kardiologisko palīdzību, uz onkologisko palīdzību, uz mātes un bērna palīdzību. Daugavpils slimnīcā pieejamo pakalpojumu klāstu ministre vērtē atzinīgi, taču saskata arī nepieciešamību veikt dažus uzlabojumus gan Daugavpilī, gan citās reģiona medicīnas iestādēs. Skatoties uz Daugavpils slimnīcu, man jāsaka, ka ir daži profili, kas ir ļoti labi attīstīti, un man tiešām ir jāuzteic gan par telpām un procesiem, kā ir sakārtoti, teiksim, dzemdību palīdzība, operāciju zāles, un ir procesi, pie kuriem vēl var strādāt, un te man jārunā par neatliekamās palīdzības procesu, jo ļoti daudz pacienti tiešām šobrīd tiek stacionēti, un ir jādomā, kā nostiprināt primāro aprūpi, ja tātad ģimenes ārstu palīdzību. Galvenais veselības ministres reģionālās vizītes mērķis Latgalē bija izprast, cik līdzvērtīgā situācijā šobrīd atrodas reģionālās slimnīcas dažādās pilsētās, jo viens no aprūpes reformu mērķiem ir turpmāk nodrošināt pieju vienlīdzīgam medicīnas pakalpojumu klāstam visos reģionos. Tātad dežūru speciālistu skaits profili, kas tur tiek ārstēti, tātad ja mēs runājam, ka tur ir ķirurgs, tad viņam ir jāspēj veikt konkrētas manipulācijas, tur ir terapeits, tur ir pediatrs, un visas tās speciālitātes, kas šobrīd jau ir noteikts. Un viens no mūsu priekšlikumiem arī ir, ka šajās reģionālajās slimnīcās piedalās valsts arī ar savām daļām tādā veidā arī nodrošinot tātad šo slimnīcu tādu vienmērīgu attīstību, lai nebūtu tā disproporcija ar dažādiem gan pakalpojumiem, gan dažādo attīstību. Tas, ka reģionālām slimnīcām jābūt kaut kādām kopējām pakalpojumu apjomam, ja, teiksim, tas ir noteikti pareizi, bet tas nenozīmē, ka visas reģionālās slimnīcas būs 100% vienādas. Iespējams, kaut kādi pakalpojumi būs vairāk attīstīt vienā reģionālā, varbūt otrā, bet kaut kāda pakete, lai jebkurā reģionā pacienti saņemtu vienlīdzīgu palīdzību, tas ir ļoti pareizi. Šobrīd ministrija vērtē arī to, kādā veidā uzlabot veselības aprūpi onkoloģijas pacientiem un mazināt reģionālajās slimnīcās rindas. Tas ir gan līguma apjoma palielināšana izmeklējumiem, kas ir ļoti svarīgi, ka šie izmeklējumi tiek plānot apmaksāt virs tā saucamām kotām līguma apjomu, bet tad faktiski tas ir virzīts uz to, lai onkoloģiskie pacienti faktiski mazāk būtu rindās un viņi saulēcīgi saņemtu palīdzību. Tāpat ministrija plāno palielināt finansējumu stacionāra pacientiem un rosināt vēl ciešāku pašvaldību sadarbību ar slimnīcām. Daugavpils pilsēta šajā ziņā ir labs piemērs, jo īpaši jauno rezidentu piesaistē. Arī šodien mēs satikām divus rezidentus, kas šobrīd iziet savu apmācības ciklu, un abi viņi ir no Rīgas un pēc tam strādās Daugavpilī, kas, man liekas, ir tāds parāda to rezultātu jau pirmo. Veselības ministrija jau šobrīd ir piešķīrusi aptuveni 7 miljonus eiro Daugavpils reģionālās slimnīcas attīstībai, lai jau tuvākajā laikā Eiropas standartiem atbilstoša veselības aprūpe būtu pieejama visās slimnīcas nodaļās.